Neatslēdz smadzenes, padomā. A, kāpēc man? Vīrieši to nelasa. Tā saka tas kungs. A, ko pateiks mana mamma? Tev pateiksim. Darbojies. Varat iedomāties? Nē, dzīvo kā tu dzīvoji. Un viņš man saka Dievu vārdus. Es gribētu ilzīt vienu rakstvietu, 1. ķēniņa grāmata 13. nodaļa no 1. līdz 24. pantiņam. Un te lūk, kāds tā kunga vārdā skubināts vīrs nāca no Jūdas uz Bēteli, bet Jerobeāms bija nostājies altāri. Jerobeāms, tas bija pēc, sanāk, Sālamana, dēls bija, ja, tas bija Rehabeāms, Sālamam dēls, un viņš pārņēmis bija valstību, bet viņš izdarīja tādu kļūdu politisku un sanāca tā, ka Izraela sadalījās. Un šis te Jerobeāms palika par 10 cilšu vadoni. Un pārējais, kas tur bija atlīdz, tas palika šim Salmana dēlam Rehabeāmam. Ja? Tāpēc šis ķēniņš, tas bija Izraela ķēniņš. Ja? Tātad bija Jūda. Ja, tas palika pie Rehabeāma, un šeit ir pie Jerobeāma palika 10 cilts. Un tagad, bet viņš bija, šis cilvēks, ļoti ļauns, viņš darīja ļaunas darbs to, kas Dievam nebija tīkams. Un rakstīts tā, ka tad, kad šis cilvēks nostājās altārī, lai kvēpinātu, redziet, drīkstēja kvēpināt tikai priesteriem, Dievu izredzētiem. Šis cilvēks, Jerobeāms, viņš nebija no Levija cilts. To drīkstēja tikai darīt no Levija cilts cilvēki. Ja? Tad viņš pārkāpa visus Dieva likumus. Viņš pats patvaļīgi sāka kalpot, kā viņam ir tīkams. Un tas ir tas svešais uguns, kas Dievam nav pieņemams. Kaut gan cilvēks liekas kalpot Dievam. Un šis vīrs sauca tā kungam vārdu, vērsdamies pret šo altāru. Tad bija kaut kāds cilvēks pravietis, kuram Dievs bija devis vārdu, lai viņš atnāktu un pateiktu uz altāri. Viņš tā kā tādu sodu pateica. Altāri, altāri, tā saka tas kungs, redzi viens dēls piedzimis Dāvida namam, un viņa vārds būs Josija. Un tas, kā kaujam upuru uz tevis upurēs augstieņu priesteris, tos, kas tagad uz tevis nes kvēpināmos upurus. Un cilvēka kauli tiks uz tevis sadedzināt, tāds ļoti bargs pravietojums. Un viņš tanī dienā pateica zīmes, sacīdams, šī ir tā zīme, kādu tas kungs sludina. Redzi, šis altārs tiks nolausts, un tie pelni, kas uz tā tiks nokratīti. Un notika, tiklīdz ķēniņš dzirdēja Dieva vīra vārdus, kurus tas vērsa pret altāru Bētelē, tā arī Jerobeāms izstiepa savu roku no altāra saugdams, sagrābiet viņu! Bet roka, kuru viņš pret to bija izstiepis, sakalta, un viņš to nevarēja pie sevis atvilkt atpakaļ. Tad viņi palika tā kā koks, tā kā zars. Bet altārs sašķēlās un pelni, kas uz tā bija, nobira gluži pēc tās zīmes, kādu Dievu vīrs ar tā kunga vārdu bija pateicis. Un ķēniņš atbildēja un sacīja Dievu vīram, lūdz arī tu žēlstību no tā kunga, sava Dieva, un aizlūdz tu manis labat, lai mana roka kļūtu vesela. Tad viņš ieraudzīja brīnumu. Pirmkārt, brīnums pie viņa rokas, ka nevar būt, ka cilvēks izstiep roku, ka viņam kaut kas tā kā nervs ir, ja, tur var kaut kā pierakstīt pie kaut kā. Nē, viņš zināja, ka viņi vienkārši ir palikusi kā akmenis. Un otrā lieta viņš ieraudzīja, ka tas, ko viņš bija teicis, ka tas uzreiz arī piepildīts, ka šis altārs pats pa sevi, tur izveidots liels altārs, viņš vienkārši salūst. Tas bija pārdebiskā veidā viss, ja? Un te redzi, ir teikts tā, un Dievu vīrs meklēja žēlastību tā kunga priekšā, un ķēniņa roka kļuva vesela un bija kā iepriekš. Un ķēniņš sacīja Dievu vīram, ienāc ar mani kopā manā namā, atspirdzinies, un es tev došu dāvanu. Bet Dievu vīrs sacīja ķēniņam, ja tu man arī dotu pusi no savas mājas, tad es tanī kopā ar tevi neiegrieztos. Un es šinī vietā neēdīšu maizi un arī nedzeršu ūdeni, jo tā man ar tā kunga vārdu ir pavēlēts. Kas tā saka? Tev nav atļauts ēst maizi, tev nav ļauts dzert ūdeni. Neatgriezies pa to ceļu, pa kuru tu esi atnācis. Un tā viņš aizgāja pa citu ceļu un neatgriezās pa to pašu ceļu, pa kuru tas uz Bēteli bija atnācis. Bet kāds vecs pravietis dzīvoja Bētelē, tādā tanī vietā, kur viņš bija atnācis. Ja?
Un tā dēli nāca un pastāstīja tam par darbu, kādu Dieva vīrs bija šinī dienā darījis Bētelē. Un atkārtoja vārdus, kādus tas bija sacījis ķēniņam. Tad viņa tēvs tiem jautāja, kurš tad ir tas ceļš, pa kuru tas aizgāja. Un viņa dēla tam parādīja to ceļu, pa kuru tas Dieva vīrs, kas no Jūdas bija nācis, bija aizgājis. Un tas sacīja saviem dēliem, apsegalojiet man ēzeli. Un tie apsegaloja tam viņa ēzeli, un viņš aizgāja uz tā. Tā viņš sekoja Dieva vīram, un to arī atrada, tas bija atsēdies zem ozola. Un viņš tam jautāja, vai tu esi tas Dieva vīrs, kas atnāca no Jūdas? Un tas teica, es tas esmu. Un vecais pravietis sacīja, nāc man līdzi un baudi ko, bet tas sacīja, es nevaru maizi ēst, nedz ar tevi atgriezties, nedz arī iet ar tevi, un es neēdīšu maizi kopā ar tevi, un es nedzeršu ar tevi ūdeni šinī vietā, jo man ir sacīts ar tā kunga vārdu, tev nav atļauts maizi ēst, un tev nebūs ūdeni dzert, un negriezies atpakaļ, lai tu ietu pa to pašu ceļu, pa kuru tu esi nācis. Un viņš tam sacīja, arī es esmu pravietis, kā tu. Bet eņģelis man ir sacījis ar tā kunga vārdu vēstīdams, atved viņu atpakaļ uz savu namu, sev līdzi, lai viņš ēd maizi un lai dzer ūdeni, bet viņš meloja. Un Dieva vīrs atgriezās kopā ar viņu un ēda maizi viņa namā un dzēra ūdeni. Un kamēr tie vēl sēdēja pie galda, tā kunga vārds nāca par to pašu pravietu, kas viņu bija atvedis, un tas rājās uz Dieva vīru, kas no Jūdas bija atnācis, sacīdams, tā saka tas kungs, tādēļ, ka tu neesi bijis paklausīgs tā kunga pavēlēji, un neesi klausījis tai pavēlēji, ko tas kungs tavs Dievs tev bija pavēlējis, bet esi atgriezies un esi ēdis maizi, un esi dzēris ūdeni tādā vietā, par kuru viņš tev bija sacījis, tev nav atļauts maizi ēst, un tev nebūs ūdeni dzert, tādēļ tavas miesas nenonāks tavu tēvu kapā. Un notika pēc tam, kad viņš bija paēdis maizi un bija padzēris, tad tas apsegloja sev pravieša ēzeli, tā pravieša, kas bija viņu atvedis, un viņš aizgāja. Bet lauva nostājās tam ceļā un to saplēsa. Viņa līķis bija nomests uz ceļa un ēzels stāvēja tam blakus. Un arī lauva stāvēja līķim blakus. Tāds notikums. Mēs redzam, cilvēks saņem vārdu. Dievs runā uz cilvēku personīgi. Ziniet, ka Dievs šodien ļoti dedzīgs uz to, lai ar katru no mums runātu. Viņš saka, es esmu gans, jūs esat manas avis, un es zinu jūs, es jūs saucu vārdā, un es uz jums šodien runāju. Man ir plāns uz jūsu dzīvi. Es jūs esmu aicinājis, un es gribu, lai jūs esat līdzstrādnieki kopā ar mani. Un es gribu, lai mums ir tāda sadraudzība, lai mēs esam vienā garā. Un redzi, Dievs runā skaidri, viņš runā konkrēti. Viņš pasaka, kas būs, un viņš pasaka arī par kaut kādiem ierobežojumiem. Tātad tev nedrīkst, tev būs jāatturās, tev gribēsies, bet tev nedrīkst. Tāpēc, ka tas tev būs par ļaunu. Un viņš to vārdu uztver, viņš saprot, Dievs ir pateicis, ok, es tad to nedarīšu. Un Dievs ir ar viņu. Viņš dara Dieva darbu un viņš redz sekmes, tāpēc, ka viņš ir paklausīgs Dieva vārdam. Viņš nerunā neko no sevis. Zini, ka Dievs mums ir aicinājis, lai mēs nevis to, ko paši gribam darām, bet to, ko viņš mums ir pavēlējis. Tāpēc Jēzus bija savā dzīvē vienmēr sekmīgs, un viņš aizgāja līdz galam. Jo Bībelē teikts, ka, kad mēs lasām Filipiešiem 3. Nodaļu, ja jūs varat lasīt tur no 5. līdz 10. pantam, ir teikts, ka kaut gan viņš bija dēls, un viņš bija Dieva dēls, viņš bija Dievs, kurš atnāca miesā, bet tomēr viņš bija paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tātad viņš bija paklausīgs pat tad, kad viņam bija ļoti grūti. Atceraties Ģetsemanes dārzā. Bija ļoti smagi. Un tanī brīdī miesa sāk kliegt,
un tā kā bailes paliek, un tā kā negribās. Bet viņš teica, viņš lūkšanā gāja, viņš garā to visu pārvarēja, viņš teica, Tēvs, ja tas ir iespējams, lai šīs biķeres iet man garām, tad lai paiet garām šīs tas ciešanas, varbūt ir kaut kāds variants. Tad, ja ir variants, es pieņemu to variantu, ja tu man atļaus. Bet, ja nav variants, tad es eju tālāk. Un bija klusums. Viņš tomēr teica, tomēr tavs ne mans prāts, bet tavs lai notiek. Tātad, kad mums ir visi labi, mēs esam paklausīgi. Baigi labi. Bērni, nāciet pie galda ēst. Visi saskrien. Bērni, novāciet traukus. A, kāpēc man? A, kāpēc man? Salvetīt arī. O, pat salvetīt tu neteisi, tu teisi tikai traukus. Ne salvetīt neesi nometu. Un te redzi, tā ir tā lieta, kad man ir viss tā kā izdevīgi. Man vajag paklausīt likumiem, priekš tā, lai saņemtu dziedināšanu, lai saņemtu finansiālu svētību. Jāiemet desmitā tiesa, lai tur man vairojās. Tā kā, lai man vairojās. Bet būs tādi brīži, kad būs jāiet caur neslavu. Ka tev liksies, ka tu tā kā zaudētais, tu tā kā izsmiec esi. Kā Bībelē teiks, ka mūs tur kā āvis ikdienas, kā āvis mūs tur, kuras ved uz nokaušanu. O tāda bija agrā kristietība. Ja tu esi kristietis, tad katru dienu esi gatavs mirt. Nezinu, vai nodzīvos līdz vakaram. Jo kristieši ļoti vajāja. Par ticību bija jāmaksā cena, un bieži vien bija tāda cena, ne tikai, ka tevi bez mantas atstāja. Mēs lasām Ebrejiem 10. Nodaļā, ka kristieši aplaupīja, atņēma viņiem namus. Viņiem bija jāstaigā pa tūkstnešiem, pa alām, bet viņi palika ticībā. Tātad viņi gāja caur tādām lietām, un arī bija cilvēki, kuri atdeva pat savu dzīvi. Lai būtu paklausīgi kungam, lai neatgrieztos atpakaļ. Tāpēc redzi, kas bija ar šo te pravieti, viņš paklausīja, viņš izdarīja, ķēniņš viņu aicina, nešķīs ķēniņš. O, nešķīs šī pasaule, es ar pasauli nē, man tur uz bāru aicina, neiešu uz bāru, kur es agrāk gāju, automātu spēlēt, neiešu uz automātu, uz kompānijām, neiešu uz kompānijām. Nu, ķēniņš, viņš zināja, ka tas ir ļauns ķēniņš, ka viņam nekas ar Dievu saistīts nav. Nē, nē. Es varu pateikt, esmu kristietis, es šādās lietās negribu piedalīties. Ok, tu uzreiz redzi, ka tas ir vēlns, ka vēlns tevi kārdina, lai atnāc pāēdīsim, pārunāsim, bet pasties, viņš aiziet, un viņš atrodas zem ozola, viņš ir noguris, viņam reāli gribās ēst, viņam gribās padzerties. Bet Dievs saka, tā ir tā nešķīstā vieta. Tad tajā vietā tev nebūs neko lietot, un tev jāaiziet atpakaļ. Un tev nav jāatgriežas pa to ceļu, pa kuru tu atnāc, tad jāiet pa citu ceļu. Zinat, Izraela tautai bija tā vēlēšanās visu laiku atgriezties atpakaļ pa to pašu ceļu, pa kuru viņi bija atnākuši. Uz kurieni? Uz Ēģipti. Kāpēc? Tāpēc, ka Ēģipte, tur ir katli ar gaļu. Tur ķīploki, tur bija forša dzīvošana. Bet ienaidnieks noklusēja to, ka tur arī tevi baigi sita un tevi neturēja vispār ne par ko. Tu biji vergs, tu biji degradēta persona un nekādas tev nākotnes nebija. Tevi nemīlēja, tu dzīvoji visu laiku tikai pāest, padzert, pagulēt un viss. Visa tava dzīve bija. Strādāt riktīgi tur. Un tāpēc te ir tas moments, redzi, Jēzus arī izgāja cauri, viņš bija 40 dienas tuksnesī, viņš neēda, nav rakstījis nedzēra, viņš bija bez ēšanas. Un pašās beigās, ka paliek viss ļoti grūti, piestājās Satans un sacīja, ja tu esi Dieva dēls. Viņš sāk ar ko? Viņš nesāk ar kaut kādu slāvu, ar kaut kādām vēl lietām, kurām viņš tu vēl kārdināja, viņš sāk ar to, kas tagad tev visvaidzīgākais ir. Viņš tev staigā līdzās. Zini, tā lauva, kur beigās tomēr viņu saplosīja.
Tā lauva, kā rūcošā staigā apkārt, viņa ap mani staigā. Kāpēc viņa ap mani staigā? Tāpēc, ka viņš mani studē no visām pusēm. Viņš skatās, tā, ok, tā, tur mēs viņu nenoķersim, tur mēs viņu nenoķersim, tur mēs... Kur mēs viņu varam noķert? Kur ir tā šķirbiņa? Kādā veidā es varu izdarīt viņam kaut ko, lai viņu apstādinātu? Jēzus teica, ka ne no maizes vien būs dzīves cilvēks, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Tātad Jēzus reiz stājās pretim tam visam, un kaut viņam ļoti gribējās ēst, bet priekš viņa bija primārais Dieva vārds. Un tāpēc tālāk mēs redzam, kas ar šo pravietu notiek. Ok, ķēniņš nešķīsts. A ienaidnieks zin, ko izdara? Atnāk sātans. Kā gaismas eņģelis, atnāk pravietis, klausies, es tevi meklēju un pasties veiksmi, es tevi atradu. Vai tad tas nav no Dieva? Kaut kā netīšām, es atradu tevi. Mums sanāca satikties ar tevi. Vienāk, vai tas ir internetā, vai tas ir tā, kaut kur aizbrauci, es tevi atradu, man trāpējās šis pravietis. Un viņš man saka Dieva vārdus. O tas ir visstiprākais kārdinājums priekš šīm pēdējām dienām draudzes klausies. Kad Dieva vīri, un Bībelē teiks, kad atnāks Kristi, atnāks, teiks, es esmu Kristus. Kas ir Kristus? Svaidītais. Atnāks pēdējā laikā svaidītie. Te nebūs, ka teiks, ka es esmu Jēzus Kristus, tā neteiks. Sauks sevi svaidītais. Vīrs, pravietis, un parasti pravieši ļoti sevi sauc par īstie pravieši sevi pat īpaši neprezentē kā praviešus. Viņi darbojās tanī. Un te ir iespēja cilvēkiem būt pievilktiem. Bet es tagad gribu runāt par to, lai mēs esam no tā pasargāti. Es to pat savā dzīvē pielietoju. Un es gribu, lai tas būtu pielietots arī jūsu dzīvē. Jo mums ir jāaiziet līdz galam. Te bija, viņam bija paklausība. Viņš bija saņēmis Dievu vārdu, visi kārtībā. Un pasties 1. Jāņa vēstule, 2. Nodaļa, 27. Pāns. Arī jūs svaidījumu saņēmāt no viņa. Un tas paliek jūsos. Kas tas ir pa svaidījumu? Svētais gars. Viņš paliek jūsos. Cilvēki var nākt un var aiziet, bet svaidījums, viņš ir tavs draugs. Svētais gars, tas ir parakletos, drīz būs vasaras svētki. Viņš būs blakus, plecu pie pleca ar tevi. Un Dieva uzdevums šodien jaunajā derībā ir, lai tu iemācītos runāt ar savu kompanioni, var teikt tā. Jo jūs esat kopā aicināti darboties. Svētā gara misija tagad. Jēzus izpildīja savu misiju. Uzejot krustā, aizejot pie tēva, lūdzot svēto garu, lai viņš atnāk. Un tagad svētais gars gatavo līgavu priekš tā, lai viņi varētu satikt savu līgavainu. Un atceries, kā ir teikts atklāts grāmatā 22.17, ka gars un līgava saka, ko saka? Nāc! Mērķis mūsu kunga ir šodien, lai to, ko saka gars, to pašu savā garā es arī sajūtu. Ne to, ko saka pravietis. Bībelē teiks, ka visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Nevis tos, kurus vada pravieši. Aiziešu pie pravieši, pajautā, vai man precēties vai neprecēties. Vai tas ir cilvēks no Dieva vai nav no Dieva. Un tas nedrīkst. Nedrīkst iet pie praviešiem vai kaut kādu uzzināt, vai šis cilvēks ir no Dieva vai nav no Dieva. Tad tev jāiet savā kambarī un jālūdz Dievs. Tu zini manu nākotni. Runā uz manu sirdi. Runā uz manām jūtām. Runā Dievs. Ja nē, noliec bloķi. Ja nē, tu sāc, saproti, tu sāc ar Dievu runāt. Un Dievs to gaida, lai tev dotu pareizu padomu, lai tev nākotnē viss būtu labi. Un tāpēc svaidījums ir tev, viņš ir patstāvīgi, tāpēc Dieva mērķis ir, lai tu iemācies
atšķirt savas jūtas, savas domas no tā, ko jūt tagad Dievs un ko domā Dievs. Tāpēc Bībelē teiks romiešiem 12. Nodaļā 1. 2. Pantā, lai mēs nododam sev pašu par dzīvu svētu Dievu un patīkamu upuri, un lai tā mūsu ir kalpošana, ja, kad mēs esam nodevušies, un tā ir mūsu garīgā kalpošana, un lai mēs netopam šai pasaulē līdzīgi, ja, bet lai mēs atjaunojamies savā sirdsprātā, lai mēs varētu saprast to, kas ir Dieva griba, tātad to, ko tu Dievs tagad gribi, un kā tu domā, lai kā mēs lūdzam, lai notiek tavs prāts kā debesīs, un kā tu savā prātā domā, tā, lai tas notiek manā dzīvē, virs zemes, tas domāts ir manā dzīvē, lai tas tā notiek. Un tāpēc, lai saprastu pareizi, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Un no tā, kas notiek, zini, vai tad sieva, tev jābūt paklausīgam, paklausīgai vīram. Sieva ir paklausīga, esmu vīrs. Kā saka, to visiem ieglavā. Sieva tāda, ko tu tur teici? Nē, nē, es tev vienkārši tā. Tā. Kā, kāds saka, viena sieva saka, mne tak harašo, kada muš rēdam. Rēdam, ja tebie skazala. Rēdam. Ja, tad ir tāda cerēs valdonība. Un ir ļoti grūti atrast saskaņu. Kāpēc ļoti grūti atrast saskaņu? Tāpēc, ka Kristum galva ir tēvs. Un Kristus, mūsu kungs Jēzus, viņš bija vienmēr saskaņā ar tēvu. Viņš ļoti mīlēja tēvu. Un viņš zināja, ka tēvam ir labākais priekš dēla. Un ka viņam saskanēja, kā mēs runājam, kad gars un līgava sakanās, tad mēs vienu runājam. Tāpēc, ka mēs vienā garā esam. Jēzus un tēvs, kā viņš teica, tēvs, kā es tevi un tu manī, tā, lai viņi ir mūsos. Lai viņi ir viens. Ot, kad mēs esam ar sievu viens, tad ir tā, zin ko, ot, vajadzētu. Viņi saka, es tikko biju domājis par to. Ot, jums ir bijis tā pāri. Jau, bet man tieši tas, saproti, ko tas nozīmē, ka jūs esat viena miesa, divi kļūs viens. Un tad nav tā, un saproti, un tad, kad ir vīrs paklausīgs Kristum, tad arī sievai ir vieglāk paklausīt vīram. Kāpēc? Tāpēc, ka vīrs ir paklausīgs Kristum, viņš ir ar Kristu, viņš ir vienā garā. Un sieva arī ar Kristu ir savienota. Un vīrs saka, ot, vajadzētu, ot, kaut kur vai mēs pārbraucam, vai mēs dodamies, vai ejam kaut kur kalpot, darboties. Un te jābūt ir pārliecinātam, sievai jābūt pārliecinātai, ka viņam saka to Jēzus. Un man ir viegli paklausīt, tāpēc, ka es faktiski ne vīram, bet es Jēzum paklausu. Viņš staigā vienā garā ar Jēzu. Un tāpēc, zini, es, protams, arī, mēs, kad ar sievu esam, es sievu esam arī paklausīgs. Saku, vīram tikai jābūt, sievai jābūt paklausīgi vīram. Es arī paklausu sievai. Viņa man, savu citu, Sāra, Dievs teica, klausi Abraham, Sāru, ko tev saka. Bija tur tāda rakstvieta, jā. Neviens to rakstvieta parasti, vīrieši to nelasa. Tikai, lai ka māsas sapulcēs to lasa, jā. Tas vīriešiem nav izdevīgi, jā. Bet tad viņai arī vieglāk vīram paklausīt. Kāpēc tikai vienpusēji? Kāpēc tikai vienpusēji? Sēžu, ja tas konstruēs, es par baidos kaut kāds lēmums pieņemt, tad es jau no, kā domā šito te? A, kā domā šito? Kā, nu, mēs tā kā pakonsultējamies, kaut kā tas tā kā, un tad tā kā vienā garā tas viss aiziet. Tā kā tas ir labi. Tas, ka vienā garā to Dievs ir paredzējis. Nevis tā. Tev pateiks ir, darbojies. Un tas tev būs par lāstu, ja tu nebūsi paklausīgs. Un tu tā kā, vienkārši tā kā, ja es saku, es jūs vairs nesaucu par kalpiem, vai krievi saka, rabami. Jo kalps nezin, ko viņa kungs dara. Bet es jūs esmu nosaucu par draugiem, jo esmu jums pastāstījis visu, ko es biju dzirdējis no tēva. Tad Jēzus ar viņiem kā ar draugiem, kā ar tiem, kuri mēs būsim viena komanda, mēs darbosimies, mēs glābsim cilvēkus, dziedināsim, augšām celsim, tā kā darbosimies, būsim vienā garā. Un tad ir kas? Tad forši. Jā, mēs ar vienu mērķi.
Un no tā, dārgie, kas notiek, veidojās vienotība, veidojās spēks, veidojās monolīts, tas granīts. Ja? Kas ir granīts? Katrs atoms atrodas cieši viens pie otra, ieņēmis savu vietu. Un tieši tāpēc tur ir atomi, tur ir ļoti atomi, ļoti, viņi ļoti tuvu, un tāpēc rodas dimants. Tas tāds ļoti ciets materiāls. Tāpēc Dievs grib, lai mūsu vidē ir tādi stingri cilvēki, kuri ir svētajā garā. Jo Bībelē teica, ka mēs esam vienā garā kristīti. Ko nozīmē vārds kristība? Kristīt. Baptizo. Ja? Tad kristība svētajā garā. Un baptizo nozīmē būt iegramdētam. Tad mēs esam iegramdēti svētajā garā. Iegramdēt. Mēs visi esam vienā, un mēs neesam katrs savā svētajā garā iegramdēti. Mēs esam vienā garā iegramdēti. Tāpēc, kad mēs izlienam no tā gara, ka mēs paši kaut ko, tad mums rodās, ka mēs viens otru nesākam dzirdēt. Mēs viens otru nevaram saprast. Mums sākās disonans. Atceros, kad pāri tiltam soļoja karavīri, un viņi ar to vienu soli, ka gāja, tas tilts tā sāka rezonēt, ka praktiski likās, ka viņš to tās sabruks. No tā, ka soli, mēs tāda armija paliekam, kura ļoti paliek bīstama priekš Sātana. Tāpēc šis pravietis bija noķerts. Tāpēc, ka viņam likās, ka Dievs maina savas kaut kādas domas, ko viņš bija iepriekš teicis. Bet šeit, ka šeit 27. Pantā ir teiks, arī jūs svaidījumu saņemāt no viņu, un tas paliek jūsos, un jums nevajag, ka kāds jūs mācītu. Tu zini, ne šitā, ne tā. Tu nepareizi saprati. Varbūt ir kaut kas rakstos, protams, ka mēs pamācību saņemam. Mēs, protams, varam kaut ko nepareizi saprast, bet ir lietas, kuras tev pats Dievs ir atklājis. Kuram ir tā? Sākāt lasīt jauno derību, kā viens brālis saka, es, kad atgriezos, es trijās dienās Bībeli izlasīju. Visu. Viņš saka, es vienkārši praktiski neatrāvos no viņas. Es, cik es varēju, es vienkārši lasīju, es lasīju, nu, baigā tempā. Viņš saka, es pat naktī pāris stundas, viņš saka, tas bija priekš manis kaut kas tā kā svaigs ūdens. Un kas šodien ir svarīgs? Skaties, ka par ko es gribēju iepriekš teikt, ja, ka tad, kad tu lasīji Dievu vārdu un tev Dievs sāk atklāt lietas, pēc tam tu redzi, sludina kāds, un tas atskan tev. Tev Dievs jau to bija mācījis. Ir tā, ka man arī šo rakstuvietu Dievs tā ir atklājis. Man arī tāda sapratne. Vau! Wow! Un tas ir tas, ka šī Bībele tā ir vienīgā grāmata pasaulē, kur autors, kad tu viņu sāc lasīt, viņš uzreiz ir klāt. Šķi! Tāpēc, ka tu gribi saprast patiesību. Un ko es parasti daru, kad es lasu Dievu vārdu? Es, kā saka, na kavu jo prizru Bībelē teikts, na tripešiši jo pirit slovomajam, tripešiši. Krievis jau, tripešiši, tas tāds vārds. Es atvaru Bībeli un es nelasu viņu tā kā, tur zin tā kā literāro grāmatu, tur, tā kaut ko tur. Cenšos tā fokusēties. Tātad, ko šeit saka Dievs? Kāpēc viņš šeit saka? Es nesaprotu. Dievs domā man atklās. Ok, nesaprotu, varbūt vēlāk sapratīšu. Es eju tālāk. Pēc tam citreiz lasu, kaut kas sāk atklāties. Bet to ar tādu, Dievs, es gribu pareizu izpratni rakstos. Jo, ja es nepareizi tevi sapratīšu, es nepareizi tālāk dzīvošu. Tad man pareizi izpratni. Un noteikti, svētais gars mācīs pareizi. Viņš pēc tam, ja tu kaut ko nesaproti, tu hop, dzirdēsi svētu, un to Dievs papildinās, jo Bībelē teiks ir, kam ir, tam tiks vēl dots. Tad redzēs, Dievs tev vadīs, un tas būs ļoti pareizi, tas būs ļoti svētīgi, un tāpēc redz, šeit rakstīts ir, viņš paliek jūsos, un tas ir tas skolotājs, svētais gads, kas paliek mums, viņš ar mums kopā ir. Un rakstīts, ka kāds jūs mācīja, tad viņš pirmais mani māca, bet kā viņa svaidījums mācījums visas lietas, visās jomās, ģimenes jomās, draudzē, kalpošanā, uz kuru tu esi aicināts, un ir patiesīgs, un nav meli, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā, nepārējiet. Atcerieties,
Pauls teica, ja jūs kādu citu pieņemat evaņģēliju, Galatieši 1:7, lāc par to. Ja atnāk pat eņģelis, atcerieties, pravietis teica, man eņģelis teica, atnāca eņģelis. Un man uzreiz tāds aizdoms, kāpēc pravietim bija jānāk no tālienes uz šo Bēteli, ja Bētelē dzīvo jau pravietis? Uzreiz vai nav aizdomīgi, klausies, ieslēdz smadzenes, neatslēdz smadzenes, padomā, paskaties uz to pravietu, paskaties uz to cilvēku. Viņš sauc sev par pravietu, viņš saka, viņam ir eņģelis atnācis, kaut ko viņam ir runājis, pateica, ka nē, lai nāk atpakaļ. Jocīgi, man bija tā, viens zvana, man Dievs šodien pateica, ja tu to un to neizdarīsi, Dievs tevi sodīs. Mēs ņem atpakaļ, ko tu tur vispār šito. Pēc divām stundām zvana, Dievs savu lēmumu atceļ. Es klausies, tas ir ļoti nopietni ar Dievu vārdu, tā nedrīkst. Bībelē teiks, tev nebūs Dievu vārdu veltīgi valkāt. Tāpēc tev ļoti jābūt uzmanīgi, lai tiešām tas būtu tā kunga vārds. Un redz, šis cilvēks meloja. Viņam gribēs, lai šis pravietis viņu kopā ir. Vau, pie manis tāds spēcīgs pravietis mājās, man ir autoritāte. Redz, ar kādiem cilvēkiem es te grozos, pasties, ar ko es te selfiju fotografējos. Kāpēc tev tas bija jādara? Un, redz, un tas bija pārbaudījums priekš šī cilvēka. Un viņš tanī brīdī nepaklausa tam, ko Dievs jau iepriekš bija teicis. Un viņš paklausa tāpēc, ka miesa skār, man gribās to dzirdēt. Ir daudz tādi cilvēki, kuri iet pa mācītājiem, viņam ir Dieva griba pateikta. Viņš iet un meklē tomēr praviešus, ja šis pateica atkal to pašu apstiprināja. Vēl meklē, kad beidzot viņš atradīs to pravietu, kurš apstiprinās viņam viņa gribu. O tas ir labs sludinātājs. Tas ir, viņš patīk. Viņš nekad neko sliktu nerunā. Viņš pozitīvās lietas sludina tikai. Super. Un Bībelē teiks, ka pēdējo laiku būs zīme, kad cilvēki izvēlēsies sev. Es domāju, kā viņi toreiz var izvēlēties? Tā ir mūsu baznīciņa. Tālāk nākušā baznīciņa pēc 50-100 kilometriem. Interneta radio nav. Paldies Dievam par mūsu mācītājiem, brāļiem, sludinātājiem, slavu Dievam. A te ir tas, ka izvēlēsies. Šodien ieslēdz, tu var izvēlēties. I Zoomus, i YouTubus, i WhatsAppus. Tātad šodien mums ir liela izvēle. Un tāpēc tā ir savā ziņā iespēja, kā zini, ar nazi var griezt maizi un var kaut ko sliktu darīt ar nazi. Un te ir ļoti bīstam, lai mēs neesam savainoti. Un tāpēc es ticu, ka tie cilvēki, kuri šodien saka, Dievs, es saprotu, ka dzīvo pēdējā, es zinu, ka būs liela pievilšana. Un būs pat tādi sātnam paņēmieni, lai pat izredzētos novest no ceļa. Un tāpēc es par to esmu, lai mēs neatgriežamies. Es par to esmu, lai lāva mūs nesaplosa. Ja mēs nedosim lauvai sātanam vietu, viņš nesaplosīs. Un redzi, mums Jēzus, ar ko ir piemērs, ka Jēzus, viņš iesāka savu ceļu. Viņš gāja un pa ceļam Pēteris, draugs nāk klāt un saka, kungs, lai tas ar tevi nenotiek. To, ko tu esi iedomājis, ko tu te runā, lai tas ar tevi nenotiek. Padomā par sevi. Esi žēlīgs sev. Tu takši esi vēl jauns. Pasties, kāda lieta, kāda pasaule tagad, kādas iespējas ir. Bet Jēzus stingri pateica, atkāpies no manas sātana, tu man esi par piedauzi, par apgrēcību. Jo tu nedomā, kas Dievam, bet kas cilvēkiem patīk. Tad viņš pieņēma to patīkamo, bet Jēzum bija saldāk iet uz to, ko grib Dievs. Un tādā veidā viņa dzīvē bija kas? Viņa dzīvē bija Dieva klātbūtne. Jo redz, kad mēs esam paklausīgi Dievam, mēs nezaudējam Dieva klātbūt. Bez Dieva klātbūtnes mēs neko nevarēsim izdarīt. Bez Dieva svaidījuma mēs neko nevarēsim izdarīt. Tāpēc Jāņa 8. nodaļa, 28. un 29. pants. Tad Jēzus sacīja, kad jūs cilvēka dēli būsat paaugstinājuši, tad jūs sapratīsit, ka es tas esmu un ka es neko nedaru no sevis, bet runāju. Kā tēvs mani mācīs.
Jēzus, no kā tu mācījies? Es no tēva mācījos. Dievs man tēvs mācīja, runāja uz mani. Un kas mani ir sūtījis, ir ar mani. Viņš mani nav atstājis vienu. Kāpēc viņš tev nav atstājis vienu? Jo kas viņam labpatīk, to es daru vienmēr. Saproti? Vai Dievam tas patīkam ir? Vai tas ir pēc Dieva vārda? Es visu filtrēju. Es nekad neatslēdzu. Mums jābūt tur uzmanīgiem. Mēs nekad nevienu neceļam augstāk par Dievu. Mums ir, kā apostoļi teica, spriediet paši. Kam ir jābūt vairāk paklausīgiem? Dievam vai cilvēkiem? Tāpēc katreiz atnāk, vai tas tā saka tas kungs? Vai viņš tur viss drēb? Halleluja, halleluja, tā saka tas kungs! Ja tu. Un tu visu uz emocijām, tu visu klausies, Dievs tā saka. Bet es esmu vienmēr tagad, es mierīgs esmu. Es klausos, es zinu, ka svaidījums Bībelē teiks tādī pašā otrajā nodaļā Jāņa 20. Pantā. Jums ir svaidījums un jūs zināt visu. Es visu zinu. Es varu atšķirt. Un vajag ļoti gara atšķiršanas dāvanu, vai tas ir no miesas, vai tas ir no cilvēka, vai tas tiešām ir no svētā gara. Un labākais ceļš mums ir, ka mēs esam vadīti no svētiem rakstiem. Ka mēs esam augstāk par visu pacēluši rakstus, un es saņēmu atklāsmes no Dieva vārda. Dievs uz mani pirmais runā, a pēc tam jau vajaga, viņš atsūta cilvēku, kā viņš atsūtīja pie Pāvila, un šis cilvēks runā, un tad, kad man jau ir vārds, es varu to salīdzināt ar to, ko Dievs man jau ir teicis. Tātad es esmu caur to stiprināts. Tāpēc, kad tu saņem vārdu no Dieva, kad tu saņem atklāsmi, ļoti svarīgi, lai tu pie tā turies. Jo kas notiek? Dievs tev saka kaut kādas lietas. Un ja tu biji uzticams mazākā, Dievs tev vēl lielākas lietas sāks atvērt. Kādā veidā mēs mainamies? Mēs mainamies tad, kad mēs esam šim vārdam paklausīgi. Ja, kā atceraties, ja es saka, ko jūs mani saucat, sauc, kungs, kungs, bet nedarat, ko es jums saku? Tātad, ko tas dod, ka jūs saucat mani kungs, kungs? Es esmu atnācis jūsu dzīvē, lai jūsu dzīvi izmainītu. Mana dzīve mainīsies tikai tad, kad es viņam būšu paklausīgs. Zini, kā apsolītajā zemē iegāja Izraels. Viņi bija paklausīgi, un Dievs teica, kur tava kājas pēda, kur stāsies, tur tā vieta paliks tava. Un tad viņi gāja iekšā ticībā, un tā ticība viņus veda uz paklausību. Es ticu Dievam, Dievs man teica, ka es ieņemšu Jēriku. Un kas viņam bija jāsāk ar Jēriku? 7 dienas staigāt apkārt. Katru dienu? Pa vienai reizei. Varat iedomāties? Tur gāja gan vīrieši, gan sievietes apkārt jāapiet. Es nezinu, kam vieglāk klusēt. Un nedrīkst nevienu vārdu teikt. Tur bija sievietes un vīrieši. Nezinu, cerēju māsām, nu, es zinu, ka māsa mīla runāt. Nu, vīrieši arī mīla runāt. Bet jāiet un tā, pasiet. Tā gribas kaut ko, tad nedrīkst. Paklausīt. Dievs teica, neko nedrīkst teikt. Tad jūsu ieiešana apsolītajā zemē būs ar klusēšu. Tad jums Izraēla, tur cīpaši tur bija priesteri, tur bija karēviņi gāja, spūta tauris, ja. Tad jums jābūt ir konkrēti paklausīgiem. Un 7. Dienā jums jāpiet 7 reizes. Un tad, cik spēka sākat kliekt, un viņi sāka kliekt. Un tādā veidā šie mūri sabruka. Tad kad es paklausu Dievam, un pasties, Dievs grib tavu svētību, Dievs grib atklāt sevi, Dievs grib, lai tev ir paklausības gars, nevis dumpības gars, cietsirdība, noslēgtība, kā es, mans, un es tā domāju. Rakstīts, ka miesa pretojās garām.
Vat, kad tu dzīvo miesā, tu dzīvo vecajā dabā, vecā daba nekad nevar paklausīt jaunai dabai. Viņi stājas viens pretim otram. Saproti? Tāpēc mēs paklausam Dievam, lai mēs varētu būt paklausībā un vienā garā ar viņu. Skaties, kā rakstīts ir Jesajas 48. Nodaļa no 7. pāns, 78. pāns. Tā saka tas kungs tavs pestītā Izraels. Es, tas kungs, tavs Dievs, mācu tev to, kas tev par svētību, un vedu tevi pa to ceļu, pa kuru tev jāstaigā. Tad es esmu nolicis šo ceļu. Un tālāk ir teiks 8. pāns, kaut jau tu ievērotu manus baušļus. Ot, kaut, Dievs sakot, man ir mana griba uz tavu dzīvi. Ot, kaut tu to ie... Viņš saka, tad tava labklājība būtu kā straume, un tava taisnība kā jūras viļņi. Tev būs labklājība. Tu dzīvosi Dieva gribā. Tu nebaidīsies no tā, ka kaut kas tev var tev kāds apsūdzēt. Tāpēc, ka es uz katra soļa centos Dievu gribu pildīt. Es nezagu tur, es tur nemeloju. Tad es laik centos Dievu priekšā dzīvot. Es gribēju piepildīt viņa gribu. Un tad tavs gājums ir drošs. Tu eji soli pa solim, tu eji soli pa solim, un tu ieeji tur, kur piens un medus, tā ka tu ieeji absolūtajā zemē. Tava dzīve mainās no tā, ka tu stāvi uz Dieva vārda pamata, un zini, priekš manis tāds prieks un tāda laime ir, pa ko es Dievam saku, Dievs, paldies tev, ka šodien viss tā mainās. Valdības mainās, valstis mainās, nauda arī mainās, ziniet, kad plānojas tur vispār, lai nav skaidrās naudas, ka visu kartiņā un viss var izmainīties, ekonomika izmainīties, viss var izmainīties. Bet Dievs, es pateicos, kad man ir tavs vārds, kurš nekad neizmainās. Un tāpēc manā dzīvē ir pamats uz mūžiem, tu mūžīgs esi, tu esi savu vārdu nostiprinājis debesīs, es tagad to pildu, apkārt viss mainīsies, bet tavs vārds nemainīsies, un tāpēc es stāvot uz tavu vārdu mainīšos, bet uz labo pusi. Un tāpēc, kad mēs lasam arī to mātē 7. Nodaļu no 27. līdz 27. pantam, ir teiks, ka tad, kad mēs esam paklausīgi, jo ko nezinu paklausīt, tas ir, tu klausi, tu dzirdi kaut ko, un es paklausu. Tātad par to, ko es biju dzirdējis, es saku, Dievs, tu to saki, es tev paklausu. Mums reiz neļoti ērti, skaties uz krustu. Jēzum nebija ērti karāties krustā. Viņš bija pazemots, nonicināts. Viņš bija viens pats. Un pat tēvs viņu atstāja. Viņš teica, tēvs, kāpēc tu manis atstājis. Viņš izgāja caur tādām visām lietām. Lai šodien skatoties uz viņu, tu varētu būt paklausīgs tēvam līdz galam. Un es gribētu, lai mūsu dzīve ir visu laiku tāda, kura saņem jaunas un jaunas atklāsmes. Un caur to, kā skaties, kā rakstīts, savas miesas dienās ar stipru balsi un asarām viņš ir aidījis daudz karstu lūkšanu pie tā, kas viņu varēja izglābt no nāvis un ir ticis atpestīts no bailēm. Un dēls būdams tomēr ir mācījies paklausību no tā, ko cietis. Un pilnību sasniedzis, viņš ir palicis visiem, kas viņam paklausa par mūžīgās pestīšanas gādnieku. Tātad redzi, viņš gāja pie tā, viņš bija savienībā ar tēvu. Kad viņam bija ļoti karsti un grūti, viņš karsti lūdza. Viņš karsti lūdza. Un tālāk ir teikts, ka viņš zināja, ka viņš viņu var atpestīt no kā? No bailēm. Tātad kāpēc mēs nepaklausam? Man ir bailes. Man ir bailes. Un Pēteris sadzirdēja Jēzus balsi, kad viņš gāja pa ūdeni. Jēzus, ja tu man to saki, vēlreiz apstiprini, tu tas esi, tu man to saki. Es kāpju no laivas ārā, es nekad neesmu gājis pa ūdeni. Ir tīpuši tādā vētrā un tālu no krasta. Bet es paklausu tev. Un katreiz, kad man bija, kad es tikko atgriezos, man bija tādas lomkas iekšā, man šitā jāpaklaus, man šitā Man tā kā iekšā, man tā kā daba visa kliedz, nē, dzīvo, kā tu dzīvoji, tas tev būs izmaicinājis, tas tev būs tā un šitā. Bet tad, kad tu iekšēji pieņem lēmumu, nē, es paklausīšu, es pārvešu, es Dievu vārdu cienu ļoti augstu. Es zinu, ka tas ir priekš manas, priekš veiksmes izdošanās, un tas ir priekš tā, lai Dievu valstī būtu
celta, tāpēc Dievs grib, lai es aizēju līdz galam, un caur to es redzēju, ka ļoti spēcīgi mana dzīve mainījās. Apkārtēji cilvēki sāka runāt, manai mammai nāca klāt, tas ir jūsu dēls. Es tikko biju, un saku, tie rezultāti sāka ļoti spēcīgi būt, kāpēc? Tāpēc, ka lūkšanā ar Dievu runāju, grauju vēlnu plānu savā dzīvē, lasu Dievu vārdu, Dievs uz mani runā, un svētais gars, viņš ir paklausības gars, un viņš māca paklausi. O tā, kā es tev parādīju, kā es tev pateicu, tas ir tev pateiks, neskaties, vai citi to pilda. Dari tu, un tu vienkārši dari tā, dari, un tur uzbrukumi kaut kādas sāpes, bet man tā Dievs teica, viņš nevar kļūdīties, un tu vienkārši ej cauri. Un Bībelē teiks, ka viņš ir mūsu labais gans, kurš izved mūsu zaļainajās ganībās. Un tu izeji caur to cilvēku mežu, jo mēs visi esam kā biedzimušies mūsu radiniekos, mūsu dvēseles saicu, ko pateiks mana mamma. Tad, kad atgriežamies un ir tādas autoritātes, kuras ļoti ir ietekmīgas tavā dzīvē, un tad tu saki, nē. Un tad tu saki, man ir Dieva domas augstāks par cilvēku. Un saprot, un visu laiku tas, kam tu tagad paklausīs. Un bija Ābrahamam jāaiziet no Ūras, kurā viņš dzīvoja. Tur tie cilvēki, zin, tas viss tie rādi viss. Un tāpēc jūs patiesību, jūs iepazīsiet patiesību, un patiesību jūs darīs brīvi. Bet tur iepriekš, ja es teicu 8. nodaļā, 30. pantā, 31. Ka jūs kļūsiet par maniem mācekļiem, ja? Un tad jūs iepazīsiet patiesību. Tad mums jākļūst par Kristus mācekļiem, mums jāmācās no Jēzus, mums jāsas, kā Jēzus dzīvoja. Un tad mēs iegūstam brīvību, tāpēc, ka Jēzus ir mūsu patiesība, kur mums atbrīvo no visiem meliem. Arī no cilvēciskās ļoti lielās ietekmes. Un tu izēji tādā laukā zaļainajās ganībās. Un tie cilvēki, kurus liekas, nu viņi, tu vairs, Andra, tev vairs nav interesanti. Andri, to kā normāls čels bija, tev anekdotes ar rupiem vārdiem, mēs tur visi tā runājām, mēs tur tādi visi bijām, jā, tādi. Bet tagad Andris tā, tas nav pareizi, viņš runā kā, un tad Andri, tev nav vairs interesanti. Un tu tā kā jūties, tā kā draugi sāk tev atstumt. Bet interesanti, ka tie cilvēki, kuri kaut ko runāja, viņi zina, ka tu esi patiesībā. Tu esi gaisma, un pareizi gaisma, ka ienāk, tad tumsa sāk būt. Tu sāc ietekmi nest uz šo pasauli. Un, protams, būs šīs pasaules gars, kurš sāks tevi kaut kā manipulēt, bet tava ietekme ļoti aug. Un tu pat nezini, kā tas viss tavā dzīvē kā ir. Viņš ietekmēs tos cilvēks, kad Stefans viņu nomāta akmeņiem. Viņš ir viens pats pret viņu vesela tauta, reliģiozā pasaule, nomātā viņu ar akmeņiem. Un viņš par viņiem lūdz Dievu, un šī lūkšana aizsniedz to saulu, kas tur stāvēja. Un tālāk mēs nezinām vēl, cik daudz cilvēks ar to Dievs izglāba. Tātad tu liekas, esi nepieņems un nesaprast, bet tu esi paklausīgs, tu esi Dieva gribā, un caur to Dievs dara lielas lietas. Tāpēc Jēzus redzam, ka viņš aizgāja līdz galam, un viņš būs par mūžīgu pestīšanas gādnieku tiem, kas viņam paklausa. Jēzus dzīve bija sekmīga, Jēzus dzīve bija uzvaroša, tāpēc arī, ja tu stāvēsi Dievu vārdā un tu būsi ar Dievu savienos, tu redzēsi to, ka tava dzīve būs svētības pilna. Tas kungs redz to, ka tu esi izvēlējies Dievu vārdu, viņš redz tavu sirdi, un viņš palīdzēs tev piepildīt viņa gribu. Svētais gars palīdzēja Jēzum aiziet līdz krustam, tāpēc, ka Jēzus bija nolēms, es eju līdz galam, un svētais gars viņam arī palīdzēja. Tāpēc neiesim uz kompromisu. Uz kompromisu ar to, ko man Dievs ir atklājis, uz tām patiesībām. Bet tam man cilvēks saka, bet tam man vēl, bet ir tas, kurš tevi ir mācījis, tāpēc turies pie tā. Nevēl te rakstvieto saka, kā viņš ir mācījis, tā tanī palieciet. Tas nozīmē, ka var pāriet uz citu evaņģēliju. Un tas evaņģēlijs ir ļoti līdzīgs. Antikrists, tas ir ļoti līdzīgs Kristum, bet tas ir pret Kristu. Tas ir tas, kas nav patiesīgs. Tāpēc šajā pēdējā laikā ir īpaši jābūt Dieva tuvībai, sarunai ar svēto garu, personīgām attiecībām, vārda lasīšanai. Un lai vārds iet pa priekšu pārējās, mēs tur par svētā gara dāvanām, mēs tur par pravietu, tas viss ir labi. Raksti, briedums, un tad tas viss nesīs kā sveiti, tas būs kā piemetamais. Bet mēs izvēlamies to nevis brīnumus un brīnumiem skraidīt pak, bet mēs izvēlamies brīnumu dari viņu kā personību. Un pārējās lietas Dievs ļoti spēcīgi darīs mūsu dzīvē.
Un tādā veidā mēs būsim ļoti spēcīgi lietojami. Dievs redzēs to, ka šī cilvēki ir veselīgi. Viņi bībelē, viņiem ir raksti, viņi viņus lasa, viņi nāk uz dievkalpojumu otrdienās, piekdienās lūkšanas, viņi vai online vai kā, bet viņi maksimāli cenšas būt vārdā. Un tā ir ļoti laba platforma, kuru tagad Dievs gatavo, lai uz tā varētu kaut ko ļoti spēcīgi celt.